Re, viss ēters ir te! Un Krievijas radītie drošības apdraudējumi un Eiropas Savienības un NATO reakciju uz Krievijas rīcību. Tie ir temati, ko šodien plānots apspriest starp Baltijas valstīm un Vāciju. Jā, Latvijas ministra prezidents Krišānis Kariņš, Igaunijas valdības vadītāji Kai Kallas un Lietuvas prezidents Gitans Nausēda pat labam Berlīnē tiekas ar Vācijas kancleru Olafu Šolcu. Un šajā mirklī mēs esam sazinājušies arī ar mūsu kolēģi Oditu Krenbergu, kur atrodas Vācijas galvaspilsētā. Odita, labvakar, sveiki! Vai jau ir zināms kādas tēmas vai varbūt arī pirmie rezultāti par šo tikšanos? Jā, sveiki, kolēģi un sveiki, skatītāji. Tātad šobrīd ir zināms tas, ka šī tikšanās sākās pirms nedaudz vairāk kā stundas. Tagad tā vēl turpinās un pirms tikšanās tika sniegti tādi īsi paziņojumi presē. Un lūk, ko sacīja Vācijas kanclers Olafs Šolcs. Trīs Baltijas valstis un Vācija ir cieši un solidāri partneri gan Eiropas Savienībā, gan NATO. Šodien mēs galvenokārt runāsim par ļoti aktuālu un smago pašreizējo situāciju, kura mūs vieno politiski. Runa ir nemazāk kā par kara novēršanu Eiropā. Mēs gribam saglabāt mieru un stabilitāti mūsu kontinentā. Tas mūs vieno. Tāpēc man ir ļoti svarīgi šodien personīgi ar trīs viesiem analizēt aktuālo situāciju un sevišķi runāt par Baltijas valstu drošības interesēm. Jā, bet atgādināšu, ka šis izskanēja vēl pirms tikšanās sākuma un tādēļ šobrīd mēs vēl nezinām, kādi būs tālākie secinājumi pēc tam, kad politiķu sarunas būs beigušās. Taču ir ļoti svarīgi atzīt, pateikt to, ka mums ir jāgaida vēl tas rezultāts. Kolēģi. Jā, Odita, bija zināms, ka bija paredzēts arī runāt par sankcijām pret Krieviju. Tur Baltiešu un Vācijas pozīcijas īsti nesaskan. Vai vari paraksturot, kādas šīs pozīcijas ir? Jā, tas stāsts ir par sankciju stiprumu, jo Vācija līdz šim nav atzinusi, ka tā būtu gatava apturēt kopā ar Krieviju īstenoto gāzes vada Nord Stream 2 projektu. Un šī iemesla dēļ mēs nezinām, kā šajā sarunās par to, kāds būs rezultāts, bet baltiešu politiķu uzskats ir, ka tomēr Vācijai vajadzētu vismaz atstāt uz galda šādu opciju, ka Nord Stream 2 projektu varētu tomēr apturēt. Un lūk, ko pirms vizītes vēl mums sacīja intervijā premjeras Kariņš. Lūdzu, video. Mums ir svarīgi, ka Vācija nesaka, ka šī nav opcija. Un līdz šim viņi tā nav teikuši. Mēs droši arī par to runāsim, meklējot apliecinājumu tam, ka tā ir un paliek opcija, jo no visām iespējamām sankcijām, kādas rietumos mums ir, šī iespējams varētu būt ļoti trāpīga sankcija tieši Krievijas ekonomikai. Jā, un vēl par ieroču piegādēm Ukrainai. Mēs zinām, ka Baltijas politiķi vienmēr ir uzsvēruši to, ka Ukraina karo mūsu karu, un ka ir ļoti svarīgi apturēt agresoru laikus, ka Baltijas valstis varētu būt arī nākamais Krievijas mērķis. Un tādēļ mums ir jārīkojas apsteidzoši, un tādēļ ieroči ir jāsūta. Savukārt Vācija ir bijusi ļoti atturīga šajā ziņā. Vācija ir gatava ekonomiski palīdzēt un ļoti lielu ekonomisku palīdzību sola Ukrainai. Taču tā nevēlas sūtīt ieročus un tā arī nav gribējusi, lai Igauņi sūta haubicas Ukrainai, tās haubicas, kuras agrāk piederēja Vācijai. Un tādēļ arī tā situācija šobrīd ir tāda, ka Baltijas valstu politiķi tomēr vēlētos, lai arī tiktu apspriests šis jautājums.
Jā, un Odita, vēl šajā nedēļā parādījās ziņas par to, ka kopumā Eiropas Savienības iedzīvotāji ir atbalstoši Ukrainai gadījumā, ja tai tiktu uzbrukts. Vai ir precīzāk, varbūt zināms, kāda ir tieši Vācijas sabiedrības nostāja tieši par šo ieroču piegādi Ukrainai? Ja mēs zinām to, ka ir bijusi tāda socioloģiska aptauja, kurā ir jautāts par to, kā Vācijas iedzīvotāji vērtē Vācijas valdības rīcību attiecībā uz Ukrainu, un tur 67% iedzīvotāji tomēr ir teikuši, ka viņi nav apmierināti ar to, kā Vācijas valdība rīkojas attiecībā uz Ukrainu. Jā, paldies, Odita. Tātad mūsu kolēģi Odita Krenberga ziņoja no Berlīnas par tiem tematiem, kurus plānots šodien un tiek plānots apspriest un arī šobrīd apspriež Baltijas valstu amatpersonas kopā arī ar Vācijas kancleru. Un, kā arī dzirdējām, jautājumu loks ir pietiekami plašs un šobrīd tikšanās vēl norit.